Tā, rīts. Rīts. Ir 20 grādi. Nē, pilnīgi mazāk. Neiem brūksties. Vispār jau labi, labi izskatās. Vispār ir kalns, kurā vajag uzkāpt ko. Tad vajag kuņi nekā. Nē, zin. Dzīves arī lejā nenonāk. Smilts tās var teikt, grančiču plīlu. Super, viss propcijons. Būs mani. Šitās vaņas tā. Tad zied šitā viņa ziena. Bet. Nu kā, pa krāslēku mūsu kaut kādas... Kā valodnieku var jūtīt? Mūsu priedi. Čisti lācis, no! Skatāmies, kā Renārs ienirst. Apukšai labais, jā. Jā. Es neko neredzu, atsaļā, pēc šitā es neko neredzētu, man ir aizmīgojās acis. Nu re, tad vismaz ar brillēm kaut ko var redzēt, labi, nirstam. Pēc tam nevarēja arī varītos. Numuriņa preizes, jā. Kas te ir? Kāda numuriņa arī ir? Tā kā, nu, ir arī saraksts. Kopijas uztaisīja arī visi sarakstīja. Es sarakstīju, bet es atveicu visiem kopijas uztaisīja, lai zinātu, kur kāds atrodās. Iziet cimumos visiem par visiem. Tā, un viss. Īstenībā. Tā tas viss. Ir vakars. Būs ir 5. Saule norietējas. Šā draugi sēž. Tā, te visu teritoriju visu. Tik liela tā ir tas hotel. Tur var teikt uz leju. Tieši tā kopumā ir centrālā stū. Šis vidējais baseins ir vidējais. Šis ir no jūras puses. Šis trešais ir. Ceturtais man būs ilgus piekties. Tur ir sveiknā jūra. Baltā žoka. Tu ir 300 metri. Nē, 300 metri būtu. Es sapratu, ka bez toks viens garam. Nu kā viņam izbrauc garam pīpi, no vienu nostopēju, neizvedu.
Es viņam atceros, jā, nu zin, ka jau cukā kaut ko kasos deros, nāk, es vēl jau 5 lats latos, ja nāk, un es teicu, ka man nav, nāk, un šito tas brīnās, un pa 5 lats, tad es jau tas lats Pēdējais, jā? Pasak čau. Saldais. A jaké je to? Jo? Saldais. Pirtējās vīnums. Šis ir... Šis būtu... Šis gaļi gašīgs. Būtu, redziet. Būtu sēnes arī. Ezlīts. Meitenes pie akas. Būlis. Skaists būlis, ļoti skaists būlis. Šeit ir dupiņa. Plašs dupiņa. Tomāt, zupas. Kafiju paņem. Kafiju. Līdzīgi. Vakars. Arī ir ļoti tas, ka tu uzšilu, redzi, ka tu trauks. Tukšās jānovēk, viss. Šitie žest. Jā, es pieceļos, es tagad došu viņam naudu. Nē, reku tam to naudu. Nē, nu,